Dārgie sporta draugi, visiem gribu novēlēt jauno gadu pilnu ar disciplīnu. Ja? Neizlaist dienas, strādāt pie saviem mērķiem un ieguldīt darbu katru sekundi, katru minūti, kad tu dari. Ja? Un izbaudīt to, ka ir ļoti, ļoti, ļoti grūti. Sveiciens visiem jaunajā gadā, novēlu visiem vienkārši izšķīst. Lai visiem labs jaunais gads, let's go! Un tā mēs noslēdzam 2023. gadu. Un iesākam arī nākšo 24. gadu ar sportu, sportu katrā ģimenē. Tāpēc esam veselīgi, ejam sportot, metam malā visu kaitīgos ieradumus. Lai jums laimīgi un spēcīgi 24. gads! Woo! Priecīgu Ziemassvētkus un laimīgo jauno gadu! Novēlu jums izturību, veselību un atcerieties, ka bez ciņas nav uzvaras! Lai mums visiem veiksmīgs un panākumiem bagāts šis jaunais gads. Priecīgs Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu jums no Līvāniem un no Josefa Kopčē. Sveiciens visiem ciņas sporta sekotājiem. Ceru, jums visiem bija gaiši un brīnumaini Ziemassvētki. Novēlu jums visiem mērķiem bagātu un disciplinētu jauno gadu. Kā viens no maniem mīļākajiem teicieniem ir tas, ka nav svarīgi, cik reizes es nokritis, bet svarīgi, cik reizes es piecēlies. Tā kā lai jums viss izdodas un turas. Visiem čau, es esmu Elis Mihailenko un gribu visiem novēlēt laimīgu nākamo 2024. Gadu. Visiem aktīvajiem bokseriem jauns panākums, cīņas spāru un neslinkošanu. Un, protams, bez negatīvām emocijām. Sitiet un smaidiet. Un visiem pārējiem sportistiem tieši tāpat veselība, veiksmi un lai izdodās visi iecerētais. Visiem čau, laimīgi! Laimīgu jauno gadu visai cīkstoņu saimei, lai cīnamies tikai ringos un uz paklāju, ne ārpus tā. Veiksmi! Visiem novēlu jaunajā gadā daudz mīlestības, veselību, un sportis jauno gadu sev novēlu čempionu vidū. Dargie draugi, apsveicu jūs ar tuvojušo jauno gadu. Aizējušais gads mums atstāja daudz patikamu atmiņu. Jaunos atklājumus, zināšanas un spildīgus iespaidus. Tas mums paliks uz visiem laikiem. Mēs varēsim šīs dāvanas izmantot savā un citu labā. Lai jaunais gads jums ir mierīgs un priecīgs. Paldies pieņem gudrus lēmumus un atklēs spožas idejas. Labu veselību, optimizmu, mīlestību un ģimenes laimi jums un mīļajiem. Sveiciens visiem, Rāls Vulfārstam, es un mani trīs draugi vēlētos novēlēt jums visiem laimīgu jauno 2024. Gadu. Jā, pateicu pareizi. Un lai jums gads pilns ar uzvarām, un lai viss noteikti tā kā lai, raču, viss lai ir baigi labi jums. Šo, tiekamies cīņās! Mēs no kolektīva Werner Boxing un klubs Ciems, Džekiem, Box Brokastīm vēlam laimīgi jauno 2024.